Re! Viss ēters ir te! Tobrīd vēl Nacionālā muzeja direktoru Alaru Karisu par Igaunijas prezidentu parlaments ievēlēja otrajā kārtā augusta nogalē. Tas daudziem bija pārsteigums, tā kā iepriekšējos gados sevi visai spilgti bija pierādījusi līdzinējā līdera Kersti Kaljulaida. Taču, kā atzina politologi, viņas palikšana amatā uz otru termiņu bija politiska neiespējamība, jo Kaljulaida bija atļāvusies kritizēt iepriekšējo valdību un lieli iebildumi pret viņu bija centra partijai. Alaru Karisu uzskatīja par kompromisu izvēli. 63 gadus vecais Alars Karis ir absolvējis Igaunijas dabas zinātņu universitāti un pēc speciālitātes ir biologs. Iepriekš bijis dabas zinātņu un Tartu universitātes rektors, arī Igaunijas valsts kontrolieris, bet līdz iecelšanai valsts prezidenta amatā Igaunijas Nacionālā muzeja direktors. Un par savu darbu ir saņēmis arī Latvijas atzinības krustu. Alars Karis iepriekš intervijā Latvijas televīzijai tūlīt pēc ievēlēšanas amatā teica, ka vēlas būt prezidents, kas īpaši pievērsīsies izglītībai, pētniecībai un zinātnei. Kā reiz jau esmu teicis, es vēlos, lai Igaunija kļūst par izglītotāko cilvēku valsti. Redzēsim, kā sanāks. Ņemšu piemēru no labākā, ko iepriekšējie prezidenti darījuši, un uzsvēršu lietas, kas man būs prioritāras prezidentūras laikā. Izglītība, kultūra un inteliģence prezidents izcēla arī savā inaugurācijas uzrunā. Es pirmām kārtām vēlos būt situācijas stabilizētājs un, ja nepieciešams, samierinātājs. Kā cilvēks no zinātnes jomas, es joprojām noskaņoju savas domas un sajūtas zināšanās balstītā melodijā. Tā ir ne tikai mana brīvība, bet arī mans pienākums. Kas gan cits kā gudrība Igaunijai? Igaunijas prezidenta amatā Alars Karis oficiāli ir kopš pirmdienas un tagad jau pēc dažām dienām dodas apmeklēt kaimiņus un pirmā ir Latvija. Rīgā Karis ir jau no rīta, tiksies ar Latvijas prezidentu Egilu Levitu, pārnās divpusējās attiecības un notikumus pasaulē un jau tajā pašā dienā dosies uz tuvāko otru kaimiņu valsti Somiju, jo kā ierast tieši šīs zemes ir tās, ko Igaunijas prezidenti apmeklē pirmās. Tam, kādēļ Latvija izraudzīt pirms Somijas, nekāda politiska skaidrojumu nav, tā saka prezidenta pārstāvji, taču pats Alars Karis nāk no Dienvidīgaunijas tuvāk Latvijas teritorijai un viņu ar mūsu valsts saistot silts kultūras attiecības. Ina Strazdiņa, Latvijas televīzijā.